Baltijas ceļš bija pasaules mērogā unikāla akcija, kas apvienoja 2 miljonus Latvijas, Lietuvas un Igaunijas iedzīvotājus. Sākotnēji tā bija plānota kā protesta akcija, jo pirms 50 gadiem, 1939. Gada 23. Augustā, tika parakstīts Molotov-Ribbentropa pakts, kas Baltijas valstis atdeva pilnīgā Padomju Savienības pakļautībā. 1989. Gada 23. Augustā 600 km garā cilvēku ķēdē uz 15 minūtēm rokās sadevās igauņi, latvieši un lietuvieši no Tompea pils pakājas Tallinā līdz Ģedemina torņa pakājai Viļņā, šķērsojot Latviju, Rīgu un Daugavu un radot vienotību trīs Baltijas valstu centienos pēc brīvības. Baltijas ceļa 25. Gada dienā 2014. Gada 23. Augustā tā Latvijas posmā notika velobrauciens. Šī bija unikāla iespēja mums visiem vēlreiz pārdzīvot varbūt tos brīžus, jo es šeit redzu ļoti daudzus dalībniekus no tiem laikiem, pirms 25 gadiem, kas arī bija šajā unikālajā vēsturiskajā brīdī. Un šeit ir, protams, jaunieši. Man prieks pa jauniešiem, jo viņi jau to stāstu izdzīvo no mūsu stāstītā, no mācību grāmatām, bet šodien viņi vismaz kādu daļiņu pamēģināja izbraukt ar riteni. Mums vienmēr jābūt nomodā par savu brīvību, par Latviju. Dievs svētī Latviju!